Kaut arī amerikāņu iedzīvotāji piedalās ASV prezidenta vēlēšanās, tauta neievēl prezidentu tiešā veidā. Un tas, kurš iegūst visvairāk balsu valstī kopumā, nevienmēr ir uzvarētājs. Tā notika 2016. Gadā, kad valstī populārākais kandidāts Hillarija Klintona zaudēja Donaldam Trumpam. Tas tāpēc, ka balsojums notiek visos 50 ASV štatos. Katrā štatā iedzīvotāju vairākuma balsis tiek pēc būtības deleģētas tā dēvētajai elektoru kolēģijai. Cilvēku grupai, kuru vidū ir vietējās amatpersonas un partiju funkcionāri. ASV sistēma ļoti atšķiras no pārējās pasaules. Štati balso par prezidentu, un tas, cik štatam ir balsu, ir atkarīgs no tā vietu skaita pārstāvju palātā un arī senātā. Ir daži štati, kuros aptaujas sola neizšķirtu, no kuriem būs atkarīgs iznākums. Un šajos štatos kandidāti pavada visvairāk laika un velta tiem vislielāko uzmanību. Kopumā ir 538 elektori, un katrā pavalstī šo cilvēku skaits ir proporcionāls štata iedzīvotāju skaitam. Visvairāk elektoru balsu ir Kalifornijai 54, bet mazākajiem štatiem tikai pa 3. Par prezidentu kļūst tas kandidāts, kurš ieguvis vairākumu elektoru balsu, jeb vismaz 270. Tas, kurš iegūst visvairāk tautas balsu konkrētajā štatā, saņem arī visas elektoru balsis, proti uzvar štatu. Tātad nav nozīmes, ar cik lielu pārsvaru kandidāts štatā gūst uzvaru. Ir bijuši gadījumi, kad elektori nerespektē štata balsojumu, bet dažos štatos elektorus par to var arī sodīt, tāpēc parasti elektoru balsojums atbilst pavalsts iedzīvotāju vairākuma izvēlei. ASV ir štati, kas teju vai vienmēr balsojuši par konkrētu partiju, tāpēc tradicionāli valsts tiek dalīta zilajos jeb demokrātu un sarkanajos jeb republikāņu štatos. Tajos kandidāti var rēķināties ar atbalstu. Taču ir arī svārstīgie štati, kuros uzvarējusi gan viena, gan otra partija. Tie ir Nevada, Viskonsina, Mičigana, Pensilvānija, Džordžija un Ziemeļkarolīna, parasti arī Arizona. Taču pēc jaunākajām prognozēm šogad tā ar nelielu pārsvaru noslēgusies par labu Trumpam. Un tieši šie svārstīgie štati izšķir vēlēšanu rezultātu. Šobrīd nākas pieņemt, ka aptaujas ir diezgan precīzas, un visas ir diezgan līdzīgas. Liela daļa aptaujas šobrīd ir par situācijas modelēšanu. Un tas, ka visi prognozētāji to modelē daudz maz līdzīgi, nozīmē, ka šobrīd tiešām abu kandidātu izredzes ir līdzvērtīgas. Maz ticamā, bet iespējamā gadījumā, ja rezultāts ir neizšķirts un katrs kandidāts saņem 269 elektoru balsis, nākamo prezidentu izraugas ASV pārstāvju palāta. Tā gan ir noticis tikai vienreiz 19. Gadsimtā. Paula Markusa, Latvijas televīzija.